Kas pie velna? Mēs esam šeit šodien iznīcinātu 4 dažādas sienas. Pirmais sienu veids – keramzīta bloks, 300 biezumā, 3 megapaskāli. Zem tā gāzbetons, 375 biezumā, arī 3 megapaskāli. Koka karkas, standarta risinājums ar 250 biezuma vati cieto. Un šeit mums atrodas saliekamā dzelzbetona elements 300 biezumā ar 150 poliuretāna siltinājumu. Tagad tiek šauts ar CZ Shadow 9 mm ieroci, kurš pie lodes sasniedz 500 džaulus enerģiju, izejot no stobra. Pasīsimies, kāds tūlīt rezultāts. Es domāju, ka gāzbetons un keramzīts vajadzētu izturēt. Koku karkasam es dodu diezgan maz cerības. Dzelzbetona sienai noteikti vajadzētu izskatīties labi. Ko, ejam pasīties, kā izskatās. Sākam šeit. Nevar saprast, kaut kur ir trāpīts, nav trāpīts, teorētiski laikam ir trāpīts. Ko, ejam otrā pusītī paskatīties. Jā, pilnīgi izgājis cauri tā kā sviestam. Ejam tālāk. Šeit mums ir 2 smuki caurumi. Ir lode iegājusi iekšā, ejam skatīties otrā pusē. Kā arī paredzēts, jā, lodes nav izgājuši cauri. Tātad šo 9 mm lodi ir izturējis. Kas mums ir gāzbetona? Tā, gāzbetonā mums ir diezgan daudz caurumu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skatāmies otrā pusē. Klausies, šeit ir izgājis tiešām cauri. Kur viena iznākusi, 2. Īsti nevar saprast. Ne visas ir izgājušas cauri, tad kādas ir palikušajās iekšā. Bet šo gan tas īstenībā pārsteigums, kad ir izgājis cauri, to es nebiju gaidījis. Ko palicis pēdējais paraugs, ejam pasīties uz saliekamo dzelzbetonu. Te ir tikai burtiski saskrāpās, te ir kaut kādi daži, 5 mm iedzinājums, tāds gropīts tikai. Kā es biju gaidījis īstenībā, ka būs kaut kāda lielāka tā skāde. Ko? Ejam tālāk, skatāmies, kas būs ar nākamajiem ieročiem. Ko, ejam pasīties, kāds rezultāts pēc AR-15 lode 223, kur sasniedz gandrīz gāzbetonu. Šajā pusē nevar saprast, bet te ir viennozīmīgi, protams, diezgan paliels caurums. Šeit ir izgājis cauri diezgan labi. Ko? Keramzīta bloks. Tātad šeit mēs redzam, ir 2 pamatīgi caurumi šajā pusē. Un šeit, nav neviena. Wow! Šis ir īstenībā pārsteigums, jo es biju domājis, ka abi bloki būs salīdzinoši līdzīgi, bet redzam, šeit īstenībā lodes ir palikuši iekšā, nav izgājuši cauri supu. Ejam tālāk. Dzelzbetona elements. Jā! Beidzot rezultāts. Lūk, diezgan pamatīgi grope. Ņemot vērā, ka ārējais slānis kaut kādi 7 cm. Šeit ir kaut kādi 3 cm izsisti, kā minimums. Jā, bet vienalga, neesam tikuši cauri pirmajam slānim. Tā kā ir ko vēl pastrādāt. Ko, ejam pasīties, tika Somu ražots ierocis 308. Winchester kalibrs. Šeit mēs sasniedzam kaut kādas 3000 džaulus. Pasīsimies, kāds mums šeit rezultāts. Skaidrs, ko karkas. Paskatāmies, kas tur notiek otrā pusē. Jā, caurums ir diezgan pamatīgs, ievērojami lielāks. Izgājis cauri diezgan labi. Ko, ejam tālāk? Tātad mēs jau zinām, iepriekš gāzbetonu caurumoja visas lodes. Tad arī šo droši vien šeit labi. Varam redzēt kādas liels caurums šajā pusē. Ko? Bet jautājums, kā tad keramzīdu? Šeit ir smuki iegājušas lodes šajā pusītē, šeit mēs viņas redzam. Kā es domātu, ka iet cauri, bet skatāmies šeit un nekā nav. Wow, šis tiešām ir pārsteigums. Visu cieņu. Tā šī bija īstenībā milzīga starp keramzīdu un gāzbetonu tādā ziņā. Pasies. Šis nebija gaidīts. Pasīsimies, kā mums veicās dzelzbetona elementam. Jā, paskaties uz šito caurumu. Nav cauri izgājis pirmajam betona slānim, bet krāterīts ir ievērojami lielāks.
no aptuveni 2 reizes, tieši tikpat reizes, cik arī jauda šeit lodē ir lielāka. Tā kā, bet nu pasies. Nu ko, pamēģināsim vēl pāris reizes sašaut pilnībā cauri. Pasīsimies, cik lodes mums nepieciešams, lai to izdarītu. Tad mēs izšāvām ar 308 Winchester kalibra lodēm katrā panelī 4 reizes. Pasīsimies, kāds rezultāts. Jā, ir izgājis cauri. Ir. Pirmajam slānim ir izgājis cauri. Jā, šeit nekā nav. Tad par 4 šāvienu pa vienu to pašu vietu cauršaut tikai pirmais slānis. Keramzīta bloku izskatās. Tātad mēģinājām tāpīt pa šo te vietu. Skatāmies. Nu, bloks ir izšķīdis. Grūti pateikt, vai lodes ir izgājušas cauri. Silts. Re, kur ir lode. Pasies. Re, kur iesprūdusi. Jā. Nu, grūti pateikt, ir izgājis cauri vai nav. Bet katrā ziņā bloks ir pamatīgi bojāts. Ko, diena jau ir gandrīz galā. Saulīt sāk rietēt. Esam iztērējuši visas lodes. Mēģinājām cauršaut šo te dzelzbetonu paneli. Ielaidām šeit 25 lodes 308 kalibra Winchestera. Un, ja godīgi, mums neizdevās. Diemžēl mums neizdevās dabūt caurumu. Šeit pat nav redzama neviena plaisa. Tāpēc mēs neuzzināsim, cik tad īstenībā lodes būtu nepieciešams, lai cauršaut šo te elementu. Un tāds mazs rezumē. Atceramies, ko karkas, nu šeit pat pistoli izgāja cauri, tā kā sviestam, kā tur daudz ko nav komentēt, kas tiešām pārsteidz bija gāzbetons, bija gaidījis nedaudz labāku rezultātu no gāzbetona tieši, jo arī pistoli varēja pilnībā cauršaut šo te 375 biezo bloku. Kas patīkam, atkal pārsteidz bija šis te keramzīta bloks. Un šeit mēs īstenībā atradām, varam redzēt visas 3 lodes, kas šajā te vietā ir trāpījušas, un viņas ir šķērsojuši vairāk kā 2/3 no bloka biezumu. Tātad varam secināt to, ka ja būtu nedaudz spēcīgāka lode, viņa arī cauršaut šo te bloku. Atgriezīsimies pie dzelzbetona bloka, tad no viena šāviena kaut kādi 3 centimetri šī te grope, kas ir projām ievērojami mazāka nekā šajā te keramzīta blokā. Tā kā šodien raundos ir uzvarējis viennozīmīgi dzelzbetona panelis. Patīkam pārsteidz keramzīts, nu, pārējais jau bija plus mīnus gaidāms. Ja ir idejas, kā mums vēl vajadzētu notestēt šos te paneļus, droši komentējiet, rakstiet mums un uztaisīsim vēl kādu testu.